Un tātad svētdien uz Latvijas ceļiem pieķerti 13 dzērāju šoferi, 10 no viņiem bija tik smagā reibumā, ka paliks bez auto un tiks tiesāti. Gan ārsti, gan policisti atzīst, ir šoferi, kuri tiesības zaudē atkārtot. Viņi dzēr regulāri un regulāri sēžas pie stūras reibumā. Narkologi uzskata, ka šādi cilvēki iespēja vadīt auto drīkst atgūt tikai pēc pilna ārstēšanās kursa iziešanas. Tās 1,5 promils un vairāk. Parasti mēs redzam 2 un 3 promils. Viņas nevar būt vienā lietošanas reizē. Viņi to alkoholu ir lietojuši ilgākā laika termiņā. Acīm redzot, ja viņam ir tās promils un vairāk, un viņš atkārtot pat ir aizturēts, viņam ir atkarības problēmas, un es domāju, ka viņus ir jāsūt pie speciālistiem, un viņi var atgūt tikai šīs te autovadīšanas apliecības, ja viņš iziet pilnā ārstēšanas kursu un saņem attiecīgu konsultācijas. Un palīdzību, jo pretējā gadījumā, neskatoties uz likumdošanas grozījumu, cilvēki tomēr neieklausās un vispār iet uz risku. Atgādināšu, ka pagājuši 2 mēneši, kopš par braukšanu reibumā iestājas krimināla atbildība un autokonfiskācija. Aizturētie šoferi apliecina, ka zina par gaidāmo sodu, bet tas viņus neatur braukt dzērumā.